No skolēnu diagnosticējušo darbu vērtēšanas kritērijiem līdz kvantu kriptogrāfijai un vienvirziena lidojumam uz Marsu. Tik plašs jautājumu loks tika iztirzāts aizvadītajā Latvijas fizikas skolotāju asociācijas konferencē, kas nedēļas nogalē norisinājās Madonā. Lai uzlabotu Latvijas skolēnu viduvējos rādītājus, Izglītības ministrijas pārstāvji uzskata, ka skolotājam vairāk uzmanības jāveltīja darbam ar spējīgajiem skolēniem, kamēr šobrīd pedagogi visvairāk laika veltījot tiem, kam fizikas apguve nepadodas. Skolēniem jāstrādā. Mums ir ļoti daudz arī talantīgi skolēni, bet varbūt, ka mēs strādājot ar tiem vājiem skolēniem, viņus tā kā piemirstam. Lai arī pedagogi piekrīt tam, ka jāmeklē veidi, kā ieinteresēt jauniešu saskatīt fizikas priekšmetā interesanto un aizraujošo, nereti skolēnu skaits klasē liec pastiprināt uzmanību veltīt atsevišķiem bērniem. Skolēns nevar mācīties nākošajā klasē, ja viņš nav sekmīgs, un līdz ar to tas ir viens no tādiem iespaidiem, kas iespaido to, ka jāpievērš uzmanību arī tiem vājākiem. Te jau tiešām visiem skolēniem ir jākārto šis centralizētais eksāmens, tad noteikti vajadzētu domāt par to, ka, piemēram, lielās klases dala divās daļās, lai arī katrs šis skolēns varētu to laboratorijas darbu izstrādāt. Jo, piemēram, ja klasē ir 33 skolēni, tad, ja es katram veltu vienu minūti, tad tas ir 33 minūtes jau. Ja? Tātad ir jāpadoma arī par skolotājiem, lai viņš tiešām varētu šīs te praktiskās iemaņas skolēniem iemācīt. Konferences gaitā tika spriest par gaidāmo diagnosticējušo darbu dabas zinībās 9. Klasēm jau 25. Februārī. Pārbaudes darba sastādītāji uzsver, ka uzmanība tiks vērsta uzdevumiem, kas rosina skolēnu radošumu un domāšanu, nevis formulu un saturu atstāstu. Pirmkārt, skolotājs savu darbu novērtēs, un arī skolēns, zinot savu atzīmi, iespējams, kad var pārdomāt savu izvēli nākotnē vidusskolā, kādu programmu izvēlēties, kādā virzienā doties. Un noteikti skolotājiem arī būs skaidrs šis te pamatzināšana apjoms, kurā tieši, teiksim, kuros jautājumos ir labāk skolēni apguvuši šo visu un ko te var, ko mēs varam darīt, lai būtu arī pārējos tematos, piemēram, labāk šīs pamatzināšanas. Par to, ka fizika ir aizraujoša, pilna radošuma un fiziķis Aleža atrodas globālajā apritē ar saviem kolēģiem visā pasaulē, lekcijā par kvantu kriptogrāfiju apliecināja fizikas asociētais profesors Vjačeslavs Kaščējevs. Aizraut un aizdedzināt varu, ja es pats ticu tam, ko es stāstu, ja es pats piedzīvoju to, ko es stāstu. Un šajā ziņā nav maz tik svarīgi tie satura jautājumi, vai mēs, man tur viens tā jautājumi, ja mēs tur liksim vēl kvantu fiziku skolā, ir relativitātes skola, kā tur tas nabaga bērns, lai ar to visu tiek galā. Ir svarīgi tas, ka mēs dzīvojam līdz ar skolēm, ka mēs, jo es, teiksim, kā zinātnieks, es teiktu, ka zinātnes izpētes atklāšanas process ir pēc būtības neatšķirams ar to, kam jāsāks jau skolā. Konferences organizatori uzskata, ka tieši fizikas skolotājs ir tas, kam visstraujāk jāmainās līdzi laikam un ne tikai skolēnam, bet arī pašam jāatrodas nemitīgā izziņas procesā. Skolotājs ļoti radoša profesija. Viņi visu laiku sevi ir no jauna jāatklāj. Arī sevi. Un visu laiku, arī šeit sanākot kopā tieši fizikas skolotājiem, mēs visu laiku katru reizi no jauna atbildam uz jautājumu, kas ir tā fizika, ko es mācu? Priekš kā mēs to daru? 21. Gadsimts, mums ir jāiet līdz laikam, un man ļoti, ļoti gribētos, lai daļa skolotāja, vai kas vēl varbūt nav īsti, mainītos arī līdz, lai saprastu, ka tas, kas bija iepriekš, nevienmēr dar, ka mums ir jāaug līdz ar mūsu skolāniem, jāaug līdz tām tehnoloģijām, kas ienāk dzīvē, un jāaug līdz arī tam, ko mūsdienu skolānam vajag, lai viņš varētu mācīties. Taču, lai panāktu nevien skolēna, bet arī pedagoga konkurētspēju, daudz vairāk dotu nevis jaunu prasību izvirzīšana, bet gan labi aprīkots fizikas vai ķīmijas kabinets, mācību līdzekļu pieejamība un skolotāju un ministrijas ierēģņu sadarbība.